Re, viss ēters ir te! Cīņpilna iesaiste demokrātijā. Tā būs galvenā tēma tiesību sarga rīkotā ikgadējā cilvēktiesību un labas pārvaldības konferencē. Lai uzzinātu vairāk, mēs uz studiju šorīt esam aicinājuši Lailu Grāveri no tiesību sarga biraja, bērnu tiesību nodaļas vadītāja. Labrīt! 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 Kā jūs kopumā definētu šo te cieņpilno attieksmi demokrātijā un to iesaisti? Nu, cieņa, tā ir tāda pamatvērtība, kas piemīt ikvienam. Ja tā ir cilvēka pamattiesība būt cienītam, un būt cienītam tas nozīmē iesaistīties, līdzdarboties, tikt uzklausītam. Un tādēļ šīs konferences tēma šodien ir cieņpilna iesaiste kā demokrātijas pamats. Nu, ja mēs par to runājam, tad, protams, skaidrs, ka tam būtu jāpievērš lielāka varbūt uzmanība nekā tas ir. Vai jūs varētu teikt, ka tādā skalā no 1 līdz 10, kur mēs atrodamies vērtējumā par šo cieņpilno attieksmi un cieņpilno iesaisti? Nu, es teiktu, pa vidu apmēram, tas uz 5 es vērtētu. Jo Latvijas sabiedrībai nav raksturīga tāda liela pilsoniska aktivitāte. Nu, mēs nevarētu teikt, ka katrs Latvijas iedzīvotājs, teiksim, ir kādā biedrībā un dzied korī un ir draudzē un vienmēr iet uz vēlēšanām. Ja tā kā tā iesaiste sabiedrības procesos ir samērā zema. Jā, sakiet, lūdzu, vai ir arī kādi pētījumi, nu, kas tad objektīvi arī parāda to, kāda ir situācija ar šo iesaisti, ar cieņpilnu iesaisti, jo skaidrs, ka viedokļi cilvēkiem var būt visdažādākie un tie ir tieši saistīti ar viņa personīgo pieredzi. Jā, bet šī personīgā pieredze, es teiktu tā, veidojas bērnībā. Un ja bērnu kopš ļoti agra vecuma uzskata par līdzvērtīgu cilvēku, par tādu domājošu un spriesspējīgu cilvēku un ar viņu aprunājas, uzklausa viņa viedokli, tad jau šo līdzdalību ieaudzina kopš bērnības. Un ja tas tā netiek darīts, tad no sabiedrībā ir tā vai ne. Daļa sabiedrības ir aktīva, viņi tā ir audzināti, un daļa sabiedrības ir pasīva un saka, ko nu es, ja, es tāpat neko nevaru ietekmēt, ja kā lems tā būs. Un tas, es domāju, ir atkarīgs daudz no audzināšanas ģimenē un no attieksmes pret bērniem arī skolā. Tāpēc mums tas piecinieks 10 balvu skalā, ja? Jā, un mērķis ir to veicināt pilsonisko līdzdalību. Mm-hmm. Par to runāt šodien arī mums pirmais konferences panels ir par cieņu pret bērnu. Un tur mēs runāsim par šiem dažādajiem audzināšanas modeļiem, ja, ir liberālais audzināšanas modelis, ir autoritatīvais, nu, un skolā līdzīgi tāpat, ja, kur nonāk bērni no dažādām ģimenēm. Tā kā... Jā, bet nu, skaidrs, bērns ir pelnījis cieņu, jo bērns ir nu, tieši tāds pats cilvēks kā liels cilvēks, bet tajā pašā laikā bērnam ir nu, ne tikai privilēģijas, bērnam ir arī pienākumi. Tas ir jautājums, par ko daudz runā, jo īpaši pēdējā laikā, starp citu, arī pedagogi daudz par to runā, negribot atzīst, ka, diemžēl, ne tikai jūta agresiju, bet arī cieši reālus fiziskus pārdarījumus no bērniem. Kā jūs teikt, kāda ir situācija šobrīd? Jā, tāda ir situācija, ka bērni, nu redziet, tās bērnu tiesības dažreiz uztver tā pārprasti, ka saka, bērniem ir tikai tiesības un nav pienākumi. Ja? Bērniem ir gan tiesības, gan pienākumi. Un viena no bērnu tādām pamattiesībām ir tiesības uz pilnvērtīgu attīstību. Ja? Un bērnam, ja viņš tiek audzināts kopš mazotnes un uztverts kā līdzvērtīgs cilvēks, tad tam audzināšanas rezultātam nevajadzētu būt tādam, ka bērni ir vardarbīgi un izrāda necieņu pret citiem. Tā kā, nu, tas būtībā ir bērnu tiesību pārkāpums, ja mēs tā skatāmies pēc būtības. Tas, ka bērns ir izaudzināts tāds, ka viņš dara citiem pāri. Jā, bet tas būtiskais jautājums jau ir par to, vai ir kāds plāns, vismaz vīzija, skaidra vīzija. Ko tad darīt, lai situāciju uzlabotu? Plāns ir un vēl pie tā valstī tiek arī strādāts, kā uzlabot tieši šo uzvedības sociālo korekciju. Pašlaik tātad mēs visu labi zinām, ka sociālās korekcijas iestāde naukšēna ir slēgta, bet ir jāizstrādā jauns modelis, no efektīvāks modelis, un pašlaik pie tā tiek strādāt. Tiesības sarga birojas piedalās, tā izstrādē? Ar tiesības sarga tas noteikti tiks apspriests, bet es tomēr gribētu uzsvērt šodien, ka audzināšanas pamats ieliek ģimenē, un vairāk vajadzētu uzmanības uz palīdzību vecākiem bērnu audzināšanā. Lai tas pamats būtu ielikts stabils, jo pēc tam pāraudzināt, tas jau ir sekas. Jā, un vienlaikus, protams, arī, ka daļa no audzināšanas ir arī mūsu pašu pieaugušo cilvēku piemērs, ko mēs saviem bērniem rādam, un arī to jūs šodien konferencē dažās citās paneļa diskusijās vēlaties izcelt, proti gan, nu, varētu teikt, ekonomiski aktīvās sabiedrības daļas, tāda cieņpilna izturēšanās pret valsti, gan arī seniori un tie, kuri savukārt jau varbūt nav vairs tik aktīvi, bet
arī tie ir daļa, protams, no sabiedrības, kura arī var būt liela pienesums, liels pienesums demokrātijas valsts stiprināšanā un demokrātisko vērtību saglabāšanā. Un tas, ko jūs jau arī pieminējāt par šo bērna aktivitāti un arī par bērna tiesībām, tad nu, šīs vēlēšanas parādīja arī to, ka dažos eksperimentos bērni bija vienlīdz gatavi doties uz vēlēšanu urnām, balsojot gan par kaut ko citu, nevis par politiskām partijām. Tad šeit šodien runāsiet arī par to, cik ir mainījies vai ko nozīmē dažādās šīs apkaimes biedrības, tātad no apkaimes biedrības līdz saimai. Tātad šī pilsoniskā aktivitāte no mums kā pilsoņiem, ko mēs sabiedrībai dodam. Jā, un tur tiks arī popularizēts jauns tāds iesaists formas, kas tiek piedāvāts, kā cilvēki var iesaistīties gan vietējā apkaimē, gan jau arī plašāk valsts dzīvē. Bet, nu, kā es saku, tā konference būs no bērnības līdz senioriem par iesaisti visā dzīves garumā. Sarunas noslēgumā, šodien no rīta dodoties ārā no mājas mums katram, kas būtu tā lieta, ko mēs varam izdarīt, lai vairotu pozitīvāku un cieņpilnāku attieksmi vienam pret otru? Protams, cienīt vienam otru ar cieņu izturēties, ja mēs visi tā darīsim, tad sabiedrība kļūs labāk. Un kā mēs to labāk pret valsti varam parādīt? Iesaistoties pilsoniskajās teiksim, sabiedriskajās apspriešanās, ejot uz vēlēšanām, balsojot, nu, galvenais nesot vienaldzīgiem. Paldies. Nebūt vienaldzīgam patiešām ir ārkārtīgi svarīgi. Paldies par šo sarunu. Mēs novēlam ārkārtīgi veiksmīgu šo konferenci ar tiešām tādām sekmīgām sarunām, kam ir liela pievienotā vērtība. Paldies liels. Paldies. Paldies. Laila Grāvera, tiesību sarga biroja, bērnu tiesību nodaļas vadītāja par šodien gadām.